cik augsta ir deputāta ētikas latiņa vai deputātam jārunā ar presi un jāsaka taisnība. Šie jautājumi aktualizējušies, kad partijas stabilitātei Saeimas deputāti pirms nedēļas sarunā ar Latvijas televīziju noliedza acīm redzamu faktu. Deputāti apzinātu melošanu pašlaik noliedz, stāsta Zandozola Balote. Dienā, kad Saeimas mandātu ētikas un iesnieguma komisijas deputāti vērtēja kolēģis Glorijas Grevcovas rīcību, pati deputāte sēdē nepiedalījās un arī vairījās no žurnālistiem. Taču Latvijas televīzijas žurnālistiem viņu izdevās nofilmēt caur žalūzijām partijas stabilitātei frakcijas telpā. Tikmēr viņas kolēģi noliedza deputātes klātbūtni. Kā nav? Mēs viņu tikko redzējām. Šeit? Varbūt jūs varat viņu pasaukt? Es nepamanīju, ka viņi šeit būtu. Dienu vēlāk deputāte apstiprināja, ka apzināti izvairījusies no žurnālistiem. Un vakar es tiešām es jūtos nedaudz, var redzēt, nedaudz apslimusies uz augstais. Es vakar jūtos tiešām ļoti slikti un nebija gatava runāt. Un vienmēr esmu atvērta ar žurnālistiem. Teicāt, ka Glorijas Grevcovas nav frakcijas telpās, bet viņa bija tajā laikā. No, frakcijas telpās, jā. Nu, laikam es nepamanīju. Jūs tiešām mazā telpā nepamanījāt, vai jūs apzināti melot? Lielajā telpā viņas nebija. Varbūt viņa bija citā kabinetā pie sekretāras pie mūsu. Bet mūsu kolēģi, jūs redzējām, mēs paši video redzējām, ka viņa bija, un viņa pati atzinās, ka viņa ir bijusi. Nu, es viņu neredzēju. Tad jūs noliedzat, ka jūs būtu melojis? Noliedzu. Frakcijas vadītājs kolēģu rīcībā nesaskata ētikas pārkāpumu. Pa logu nevarēja izkāpt, viņa bija bet, tur. Bet, kad iegāja telpā, ka es arī redzēju jūsu video materiālu, Igors atrodas konkrētajā telpā. Viņš paskatījās un cilvēku neredzēja. Pēc nav. Vai tas ir mēli, vai tas ir konkrēta situācijas fakta apraksts? Aleksejs Rosļikovs atsaucas arī uz citu nesenu notikumu, kad pašvaldības vadītājs nebija atklāts pret žurnālistiem. Es domāju, ka Helmiņa kunga rīcība tiekoties ar Puķina ietekmes agentiem Baltijas valstīs ir daudz briesmīgākā. Vai deputāti no partijas stabilitātei frakcijas meloja vai tomēr apzināti nemeloja? Pārējo Saeimas deputātu vidū nav vienprātības vai šis jautājums, kas skar deputāta ētiku, būtu jāvērtē pārējiem? Un, ja ir melojis, kādām sekām būtu jābūt? Seks parasti šādos gadījumos ir tālījošs, vienkārši cilvēkam vairs netic. Jā, frakcijai stabilitāte ir šāda problēma. Šis fakts ir konstatēts kaut kā, es nezinu, aizdomas. Jā. Vienmēr jau ir tas arī, ka vai šis fakts ir konstatēts un neapšaubāms. Nu, mēs to tad jau Saeimā mums ir ētikas komisija, to tad tur var izskatīt. Lai gan Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijas vadītājs deputātu rīcībā saskata vairākus diskutablus punktus, viņš pats komisijā diskusiju nerosinās. Droši vien, ka es nebūšu tas, kas šādu iesniegumu iesniegs, jo principā man nostāja ir tāda, ka mēs pārāk daudz iekšējies atvainojos lietošu tādu vārdu kasāmies. Jā. Tā vietā, lai mēs Saeimā strādātu, mēs sākam patreiz meklēt viens otru kažokā blusus. Es domāju, mēs varam par to pārunāt, tas nebūtu tikai no mans ieteikums. Es domāju, es parunāšu saviem kolēģiem. Un varbūt tā ir nejaušība, varbūt tiešām viņa redzēja, bet ja viņa ir melojusi, tad es domāju, ka tas nebūtu godīgi un pareizi vispārīgi. Zandozo Balodi Madara Līcītājnis Kupčs, Latvijas Televīzija.